Sveiki visiem, šeit Raimonds Liepiņš, Latvijas āmestnieku federācijas priekšsēdētājs, un šodien iepazīstināšu jūs ar Latvijas āmestnieku līgas noteikumiem. Latvijas āmestnieku līga ir jauns koncepts Latvijas āmestnieku. Šeit sportisti necīnās turnīros, bet cīnās viens pret viens supermačos, lai noskaidrotu, kurš ir stiprākais. Vai tas ir par vietu rankā, vai tā ir vienkārši nenoskaidrotas attiecības, kuras vēlamies noskaidrot pie āmestnieku galda. Pavisam vienkārši par noteikumiem. Cīņas notiek līdz trim uzvarām, tad maksimāli iespējami 5 raundi, bet uzvarētājs neuzskaidros tas, kurš pirmais sasniedz 3 raundu uzvaru atzīmi. Starp raundiem 90 sekundes pauze, kuru laikā tev ir iespējams pārdomāt, ko darīt pareizi vai ko darīt nepareizi, atjaunoties un turpināt cīņu ar jauniem spēkiem. Sacensības notiks pēc standarta FAF noteikumiem ar nelielām modifikācijām. Tas, kas ir jāatcerās, ja mēs nevaram vienoties par tvērienu 30 sekundes laikā, tiesnesis uzliek saits un tiesnešu tvērienu. 30 sekundes mums ir laiks, lai sākt cīņu, ja mēs to paši nesākam, tiesneši to izdarīs mūsu vietā. Esam arī ieviesuši tekošo piezīmu sistēmu. Tātad, ja sportistam ir elkoņa piezīme cīņas laikā, ir jāuzvar šī cīņa, lai dabūtu restartu. Teiksim tā, lai cīņa sāktos nejauni, tev ir jāuzvar šī cīņa. Ja mēs zaudējam, mēs zaudējam, bet mēs turpinam cīņu. Otrs sportists var izvēlēties, viņš mums var to atdot vai arī turpināt cīnīties un uzvarēt uzreiz šo pašu raundu. Cīņas laikā tu vari gūt divas piezīmes. Tātad, ja man vienreiz paceļās alkons, es mēģinu uzvarēt, viņš paceļās vēl vienreiz, stop, cīņa tiek apturēta, rauns ir zaudēts. Bet katram sportistam ir trīs piezīmes. Kāds izpaužas? Tad mēs sākam cīņu, pieņemsim ir tiesneša tvēriens, nedaudz noraustamies, tiesnesis iedod vienu piezīmi. Tad man vēl divas piezīmes palikušas. Mēs sākam cīņu, es paceļu alkoni, es uzvaru šo cīņu ar tekošo piezīmi. Man vēl aizvien ir viena piezīme palikusi. Ja sāks nākamā cīņa un es pakustinu alkoni paceļu, tiesnesis aptur un es esmu zaudējis šo cīņu. Šis dos iespēju sportistiem cīnīties varbūt nedaudz gudrāk, nedaudz savādāk un nedaudz ilgāk. Vispārējie noteikumi ir standarta WAF World Armistice Federation izstrādātie noteikumi. Tātad nekas, viss, kas ir bijis atļauts, ir atļauts, viss, kas ir bijis aizliegts, ir aizliegts. Tātad izmaiņas ir tikai running falls, tiesneša tvēriens un saites 30 sekundes laikā un 3 maksimāli iegūstamās piezīmes un 2 piezīmes cīņu laikā. Novēlu visiem sportistiem veiksmi un tiekamies jau sacensībās.